Gavē, lūdzu, dari. Tā es nosaucu šī pavasara svētdienas sērijas nosaukumu. Un tie, kas no jums ir dzirdējuši tās iepriekšējās divas reizes, attiecīgi gavē un lūdzu, jūs varbūt ka kāds aizdomājāties, kā būs ar šodienu. Kas tagad būs ar to Oskaru? Vai viņš runās par šo trešo dari vai kaut kā mēģinās tomēr runāt par lieldienām un par Jēzus Kristus augšām celšanās svētkiem, ko mēs šodien arī svinam? Vai arī mēģinās kaut kā to visu apvienot? Un es mēģināšu šodien to apvienot. Jo kā es vienmēr stāstu un kā es jums vienmēr sludinu, Bībele jau ir unikāla ar to, ka tas mums ir kopskats uz Dievu un nevis tikai kādi fragmenti. Un tāpēc mazliet ieskats tiem, kas nav bijuši pirmās divas reizes. Vecās derības Nehemijas grāmata vēsta par laiku, kad jūdi bija izsūtījumā. Tas ir aptuveni 4, 5, 6 gadsimti pirms Jēzus Kristus dzimšanas. Kāda daļa jūdi ir palikuši savā tēvzemē? Un kāda daļa no jūdiem ir devušie šajā izsūtījumā. Jebkurā gadījumā tie, kas ir palikuši arī Jeruzalemē, Jūdejā, Jeruzalemes mūri ir izpostīti, tur siro, laupītāji, visi ir izpostīts, visi ir nopostīts un ir diezgan liela bezcerība. Un tajā laikā Nehemija ir pie šī izsūtījuma ķēniņa un viņš ir kā vīna pienesējs Bībelē rakstīts, bet tas mūsdienās nenozīmē, ka viņš ir kaut kas līdzīgs šefpavāram. Nē, tieši krietni savādāk, precīzāk būtu turbūt teikt, viņš ir ķēniņa miesargs vai apsardzes dienesta priekšnieks, kaut kas apmēram tāds. Katrā gadījumā uzticības persona, kas var pienest dzērienus, kurus, kā jūs saprotat, var arī saindēt. Tātad tā ir uzticības persona šis Nehemija. Un tad, kad Nehemija uzzina šo Jeruzalemes traģisko stāvokli, kad tur ir sadedzināti vārti, nopostīti mūri, viņš gavē un lūdz Dievu. Un tad Nehemijas grāmatas otrajā nodaļā, sākot ar otro pantu, ir rakstīts sekojoši. Nekad agrāk es nebiju noskumis ķēniņa priekšā. Ķēniņš man vaicāja, kāpēc tu esi noskumis? Tu taču neesi slims. Tātad noskumus ir tava sirds. Tad es varen izbijos. Es teicu ķēniņam, ķēniņš, lai dzīvo mūžīgi. Kā lai neskumstu, ja pilsēta, kurā ir manu tēvu kapi, ir nopostīta. Un tās vārti ir sadedzināti ugunī. Ķēniņš man sacīja, ko tu gribi? Tad es pielūdzu debesu Dievu un sacīju ķēniņam, ja ķēniņam tīk, ka tavs kalps gūs tavu vēlību, tad sūti mani uz Jūdu, uz pilsētu, kur ir manu tēvu kapi, un es tos atjaunošu. Ķēniņš, viņam blakus sēdēja, ķēniņien man sacīja, cik ilgi tu ceļosi, un kad tu atgriezīsies? Ķēniņam labpatika mani sūtīt, un es noteicu laiku. Gavē, lūdz un dari. Gavē, lūdz, dari. Man gandrīz vai gribas teikt tā, ka kristīgā baznīca savas attīstības vēsturē kaut kur to trešo posmu ir mazliet tā palaidusi pašplūsmā, vējā, kaut kur pat es teiktu pazaudējusi. Dažreiz ir tāda sajūta, ka baznīca runā par gavē, lūdz un nedari. Gavē, lūdz un tev nevajag nekā rīkoties. It kā baznīca un draudze runātu par kaut kādu pasivitāti, ka nekas nav jādara, ka baznīcai ir jābūt maksimāli pasīvai, maksimāli tālu no dzīves, neiejaukšanās, nekā nedarīšana, ka tā ir gandrīz kā vērtība. Bet tā nav. Ja jūs lasat Bībeli, tad jūs redzēsiet, ka tā nebūtu nav. Nehemija izlūdzies no sava valdnieka žēlastība doties uz Jeruzalemi. Viņš pat izprasīja vēl naudas līdzekļus, viņš izprasīja kokmateriālus, viņš izprasīja arī cilvēkus, kas var palīdzēt, un viņš dodās atjaunot šos mūrus. Patiesībā, tad, kad viņš ierodās Jeruzalemē,
Tie cilvēki, kas gan ir viņam līdzi, gan tie, kas cilvēki tur uz vietas, viņi īsti līdz galam nezina, kāpēc viņš ierodās. Bet viņš ierodās Jeruzalemē, šajā izpostītajā pilsētā. Viņš atrod kādu vietu, kur palikt, un viņš trīs dienas paliek šajā izpostītajā pilsētā, un naktī viņš ceļās citiem cilvēkiem nezinot, lai viņi neredz. Viņš ceļās, viņš dodās uz Jeruzalemi apstaigāt tos izpostītos mūrus un novērtēt situāciju. Nehemija izvērtē situāciju, kas ir noticis ar šo pilsētu. Kas būtu jāatjauno, ar ko būtu jāsāk? Naktī, kad neviens neredz. Slēpeni izložņā. Un tad ir rakstīts 17. Pantā, viņš nāk klajā saviem tautiešiem ar paziņojumu. Viņš nāk klajā ar paziņojumu saviem tautiešiem. Viņš saka, tad es tiem sacīju, jūs redzat ļaunumu, kādā esam nonākuši. Jeruzalem ir panīkusi un tās vārti ir sadedzināti. Nāciet, atjaunosim Jeruzalemes mūrus, lai neesam par apsmieklu. Nehemija uzrunā tos cilvēkus, kas īstenībā tenīs sagrautajā vidē dzīvo, kas neko nedar varētu arī tikpat labi teikt. Nehemija saka, šeit viss ir slikti, ir jāsakārto tā lieta. Nāciet, atjaunosim Jeruzalemes mūrus, viņš saka. Vecajā Bībeles tulkojumā man patīk šis vadmotīvs, kas ir rakstīts celsimies un celsim. Celsimies un celsim. Nehemija gavē, Nehemija lūdz un Nehemija dar. Viņš rīkojās. Vēlreiz pamēģiniet iedomāties šo situāciju. Pamēģiniet ielikt sevi Nehemijas vietā. Nehemijam visa dzīve ir sakārtota. Viņš ir pie valdnieka. Es nezinu, kāds ir tas attīstības vai karjeras tas posms, vai šis ir pats augstākais punkts, vai būtu arī citi punkti. Nu, protams, mēs saprotam, būtu pa ķēniņi ir daudz augstāk nekā vīna pienesē, bet tik un tā. Viņam viss dzīvē ir sakārtots. Tā teikt, viņam ir dzīve izdevusies. Es pieļauju domu, viņam arī finansiālajā plāksnē viss ir labi. Bet viņš ne tikai lūdz un gavē, bet viņš ir gatavs to pamest, lai dotos darīt to, kas ir Dievam tīkams. Viņš dodas atjaunot Jeruzalemes mūrus. Viņš nepaliek lūkšanā un gavēšanā. Viņš dara. Un Jēzus dara tieši tāpat. Arī Jēzus dara tieši tāpat. Neveidojiet izpratni par Jēzu pēc, es teikšu tā, falšajām, bieži vien arī svētbildēm, kur mēs zinām, Jēzus ir gaišu ādu attēlots ar zilām acīm un gariem matiem. Nu, ja jūs nekad neesat redzējuši ebrejus, tad internetā ievadiet vārdu ebrejus un jūs atradīsiet, kāda ebreja izskatās. Tie noteikti nav ar gaišu ādu, gariem matiem un zilām acīm. Neveidojiet izpratni par Jēzu Kristu pēc tā, kā mākslinieki ir gribējuši mums parādīt, kā kādi režisori ir mēģinājuši viņu attēlot, kā mūziķi galu galā viņu ir parādījuši. Jēzus Kristus ir tāds, kādu Bībeli viņu atklāja. Kristietība ir tāda, kādu Bībeli mums atklāja. Mums nav nekā cita izņemot Bībeli. Mums ir Bībeli, kas ir vienīgā pareizā patiesība, kas arī visu attēlo. Un viss pārējais, ko cilvēki pieliek klāt, mēs nezinām, vai tā ir patiesība, vai tā nav patiesība. Un mums katram ir pieejama Bībeli. Mēs nedzīvojam vairs laikmatā, kad Bībeli ir liels retums un liels dārgums. Jēzus vienmēr darīja un aicināja arī pārējos darīt. Jēzus nebija tāds, kurš plūda virs zemes, lēnam, nekustīgi, nepaskatīties, nevienu neaizvainot. Lūka evaņģēlijā Jēzus saviem mācekļiem. Tas diezgan ātri pēc tam, kad viņš ir šos mācekļus skolojis. Lūka evaņģēlijā 10. Nodaļā Jēzus saka saviem mācekļiem. Viņš saka, ejiet! Redzies jūs sūtu kā jērus vilku vidū. Saviem mācekļiem. Viņš saka, nesēdiet man te blakus. Ejiet, dariet, ejiet, praktizējiet kristietību. Nevis te sēdiet. Vēl vairāk viņš saka, jūs būsiet kā jēri vilku vidū.
Slavenais izsalkušā pūļa pabarošanas stāsts. Mateja evaņģēlijā tas ir aprakstīts sekojoši. Jēzus lika ļaužu pūlim, kas ir izbadējušies. Jēzus lika ļaužu pūlim apsēsties uz zāles, paņēma tās 5 maizes un 2 zimis, viņš pacēla acis uz debesīm, pateicās un maizi lauzis deva to mācekļiem, bet mācekļi ļaudīm. Jēzus rīkojās. Viņš nepaliek tikai lūkšanā un gavēšanā. Viņš rīkojās, viņš dara kādas lietas. Kamēr Jēzus Kristus bija kopā ar saviem mācekļiem, tas ir vēl pat pirms krustā sišanas, daudzas viņa teiktās lietas nebija skaidras, nebija saprotamas mācekļiem. Un jūs varat atrast Bībelē kādas raksta vietas, kur tā arī ir teikts. Jēzus Kristus viņiem teica, bet tie viņu nesaprata. Jēzus Kristus viņiem stāst, un šie mācekļi nesaprot. Arī īstenībā par šo pašu raksta vietu, kur Jēzus Kristus izsūta savus mācekļus, viņi pēc tam atnāk atpakaļ, un viņi nesaprot līdz galam, kāpēc Jēzus kaut ko tādu ir darījis. Un kaut kur, ja jūs lasat Bībelē, var pat redzēt, ka Jēzus dusmojas uz saviem mācekļiem. Kā viņi tādas lietas nesaprot? Kā var tā būt, ka jūs nesaprotat šīs lietas? Vai ka jums ir tik maza šī ticība? Es taču jums visu rādu un stāstu, un jūs tik un tā nesaprotat. Slavenais brīnums stāsts, kur Jēzus Kristus iet pa ūdens virsu. Ir tumsa, ir nakts, mācekļi ir devušies ar laivu, un Jēzus Kristus nāk pa ūdens virsu, un mācekļi kliedz spoks. Ne, nu, diezgan loģiski, ja pa ūdens virsu pēkšņi kāds nāk. Un Jēzus Kristus saka, nebīstieties, tas esmu es. Kas būtu tā kā arī dīvaini dzirdēt to, ja mēs būtu tanī laivā. Un tanī brīdī Pēters, viskarstasinīgākais vai viens no karstasinīgākajiem mācekļiem, apustuls Pēters saka, ja tu tas esi, tad liec man arī iet tev pretī. Un Jēzus saka, nu nāc. Apustuls Pēters kāp ārā no laivas un dodās pretī pa ūdens virsu Jēzum Kristam. Pa ūdens virsu. Ne tikai Jēzus Kristus staigāja, arī apustuls Pēters gāja pa ūdens virsu. Bet kas notiek ar Pēteri? Pēters sāk grimt. Viņš nobīstās no tā brīnuma, kas ar viņu notiek tajā brīdī. Viņš nobīstās no viļņa, kas nāk virsū. Viņš saprot, ka tā nevar būt, ka es staigāju pa ūdens virsū. Un viņš sāk grimt. Un tanī brīdī, kad viņš sāk grimt, Mateja evaņģēlijas 14. nodaļa 31. pants skan, tu daļu roku izstiepis. Jēzus Pēteri satvēra un viņam sacīja masticīgais, kā teļ tu šaubījies. Pat šajā mirklī Jēzus Kristus ir fiziski kopā ar šo apustulu Pēteri. Iedomājieties, Jēzus, ja būtu tikai lūdzis un gavējis, viņš būtu aizgājis garām, iekāpis laivā un pateicis mācekļiem, piedodiet, apustulis Pēters ir atlaists. Vārds tiešā nozīmē. Nav vairs ar mums kopā. Jo viņš bija masticīgs. Viņš nespēja noticēt tam brīnumam, kas ar viņu notika. Nē, arī šajā brīdī, kad apustulis Pēters sāk slīgt, daļ savas masticības, daļ tā, ka viņš nesaprot, kā tas var būt, daļ tā, ka viņš ir ieraudzījis to milzīgo vilni, kas nāk, viņš sāk slīgt, bet Jēzus viņu fiziski satver un glābj. Fiziski satver un glābj. Tāpat tos cilvēkus toreiz kalnā, viņš fiziski viņiem palīdz, viņš viņus pabaro. Viņš nesaka, lūksim, gavēsim un fiziski, lai mums tas viss iet garām. Kad Jēzus Kristus tik piesists krustā, kad Jēzus Kristus tiek fiziski piesists krustā, paliek vairs tikai vārdi. Visi tie mācekļi, kas viņam ir sekojuši, viņi saprot, ka nu, viss ir beidzies. Nu, vairs ir tikai vārdi, mācība, ko viņš ir stāstījis. Vairāk jau nekas nebūs. Jēzus Kristus ir piesists krustā, viņš mirst, un mēs varēsim vienīgi mēģināt atcerēties, kā viņš tulkoja,
Kas tur bija tajā vecajā derībā domāts? Kā tur Dievs bija mēģinājis iecerēt šos baušļus? Kā bija tas? Tā tajā brīdī tie mācekļi domāja, visi cilvēki tajā brīdī tā domāja par Jēzus Kristu, ka viss cauri, viss ir beidzies. Bet tas nebija Dieva plāns. Patiesībā, ja mēs skatāmies mācekļiem pēc Jēzus Kristus piesišanas, bija pārāk daudz jautājumu palikuši, neskaidri. Viņi pārāk daudz lietas bija nesapratuši, pārāk daudz bija neizstāstītā. Un ne jau tāpēc, ka Jēzus Kristus neizstāstīja, bet tāpēc, ka viņi nebija gatavi to saprast un sadzirdēt. Tieši tāpat kā mēs šodien. Mums katram ir savs zināšanu līmenis, un mēs viņam nevaram pārlekt pāri. Mums var kādas lietas stāstīt, un mēs tās nesaprotam. Man bija iespēja te pavisam nesen paspēlēties ar traktoru, un ja man sākumā kāds skaidrot, kā tur īsti visu vajag darīt, tad pusi no tā es palaistu garām. Bet tad, kad es biju, tā teikt, mazliet paspēlējies, mazliet pudu sāls vai drīzāk dažus litrus dīzeļdegvielas nodedzinājis, un tad, kad Ainārs atbrauc palīgā, tad jau es sāku saprast, ko viņš man pateica, kā vajadzētu labāk darīt. Mēs esam kādā zināšanas līmenī, un tad, kad mēs darbojamies, un pēc tam mums kāds pastāst, mēs sākam labāk kādas lietas saprast. Tieši tas pats notika ar Jēzu Kristu. Tad, kad Jēzus Kristus ir devies prom un atgriezies, tikai tad viņi sāk kādas lietas saprast. Apustuļu darba grāmatas 3. Pants, viņš skan, pēc savām ciešanām, domāts krustā arī sišana, Jēzus nostājās dzīvs viņu priekšā. Un 40 dienās viņš to daudzas reizes pierādīja, tiem parādīdamies un runādams par Dievu valstību. 40 dienas pēc tam, kad Jēzus ir sists krustā, viņš ir kopā ar mācekļiem, lai izskaidrotu tās lietas, kuras viņi nesaprata, kuras viņi nesadzirdēja līdz galam, tad, kad Jēzus bija fiziski kopā ar viņiem. Un ar to mums Bībele ir tik brīnišķīga. Jo mēs vairs neesam tajā posmā, kad ir Jēzus piesis krustā, vai ka Jēzus ir tikko atgriezies. Visu, ko mēs varam izlasīt Bībelē, tas jau ir no konteksta, ka Jēzus Kristus ir augšām cēlies. Ja jūs lasītu Bībeli, ir teikts, ka viņš min par savu augšām celšanos pirmo reizi, viņš min par savu augšām celšanos, ka tāda būs otro reizi, un viņš min par savu augšām celšanos arī trešo reizi, ka tā būs. Trešajā dienā viņš augšām cēlies. To viņš saka. Un to Bībele mums saka tikai tāpēc, ka Bībele, kad jau rakstījušie cilvēki, viņi jau zināja, ka tā notika. Tad jau viņi zināja. Mēs dzīvotu šodien daudz savādāk, ja mēs zinātu, kas būtu rīt ar mums. Kas ar rīt ar mums notiktu. Tad mēs dzīvotu savādāk. Bībele mums stāsta jau šo pilno stāstu, kas bija. Un viņi saka, tāpēc. Tāpēc notika tā. Tāpēc Jēzus gāja, tāpēc Jēzum bija jāmirst. Tāpēc, tādī brīdī, viņi nesaprot, kāpēc. Ar to ir brīnišķīga Bībele. 3 gadus mācekļi bija kopā ar Jēzu Kristu, un viņi nesaprata, ko viņš mēģina viņiem pateikt. Viņi nesaprata. Un nu, var teikt, ka eksāmens ir nokārtots. Jēzus Kristus ir izstāstījis visu. Kristīgā mācība ir sasniegusi savu kulmināciju. Jēzus Kristus ir cietis. Jēzus Kristus ir piesis krustā. Jēzus Kristus ir nomiris. Jēzus Kristus ir augšām cēlies. Un viņš dodas prom. Un tad tas, ko viņš saka, kas jums arī lapiņās, man liekas, ir rakstīts, tas ir Mateja evaņģēlijas 28. Nodaļa no 18. līdz 20. pantam. Jēzus piegājis klāt, tiem sacīja. Tie ir pēdējie vārdi, ko viņš saka šeit uz zemes. Viņš saka, man ir dota visa vara debesīs un virs zemes, tādēļ ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas, tās kristīdami. Tēva, dēla un svētā gara vārdā. Tās mācīdami turēt visu, ko es jums esmu pavēlējis.
Un reizi es esmu ar jums ikdienas līdz laiku beigām. Jēzus dodās prom un viņš atstāja mums uzdevumu. Un pirmajiem kristiešiem šis uzdevums bija viennozīmīgi skaidrs un saprotams. Tāpēc nebrīnieties, ka pirmie kristieši bija gatavi mirt par Jēzu Kristu, tāpēc, ka viņi saprata, ka tas ir Dieva dēls, ka viņš ir augšām cēlies, viņš mums beidzot ir izskaidrojis, ko viņš bija domājis, kas ir rakstīts. Un nu, viņi ir gatavi kalpot, viņi ir gatavi darīt, viņi ir gatavi darīt, nevis lūgt un gavēt, bet darīt, lūgt, gavēt un darīt. Jēkaba vēstules 2. Nodaļa 26. Pants skan, jo kā miesa bez gara ir mirusi, tā arī ticība ir mirusi bez darbiem. Ja ticībai nesako darbi, tad tā nav īsta ticība. Jo kā miesa bez gara ir mirusi, tā arī ticība ir mirusi bez darbiem. Ja ticībai nav redzama izpausme, darbu veidā, aktīvā rīcībā, tad tā nav ticība. Tad tie ir tikai vārdi, par kuriem Jēzus Kristus bieži vien pārmet farizējiem, rakstu mācītājiem, ka viņi tikai runā, bet neko nedar. Nehemija nepaliek pie ķēniņa. Viņš nepaliek ķēniņa galmā. Viņš nesūdzas un nevaimanā par savu tautas postu, kas īstenībā, nu, tur bija iemesls vaimanāt un sūdzēties. Viņš gavē, viņš lūdz un viņš dodās atjaunot Jeruzalemi. Un arī Jēzus Kristus pēc savas augšām celšanās, viņš skaidri norāda, kas mums ir jādara. Ka mēs nedrīkstam palikt tikai lūkšanā un gavēšanā, kas ir svarīgi lūgt un gavēt, bet ir svarīgi arī darīt. Darīt, stāstīt par Dievu, liecināt par Dievu, darīt Dievam tīkamus darbus, viņam par godu, un citiem cilvēkiem par iedrošinājumu. Un tas ir tas, ko mēs šodien svinam. Jo ja Jēzus Kristus nebūtu spēris šos darīšanas soļus, bet būtu palicis lūkšanā un gavēšanā, tad viņš arī nebūtu augšām cēlies.